Lācis, suns, ezis, krauklis, pūce. Laba daba zvēru skatuves atdzīvojas no 4. Līdz 6. Augustam. Labs. No jau vakars festivālā Laba daba. Joprojām šeit studijā esam mēs, Klaus un Aneta, tieši Labas dabas sirdī, kur ir tieši raida no Radio Nabas. Pie mums ir klāt jauni viesi, kā teikt, tikko, kā jūs paši minējāt, nevainību festivāla zaudējuši. Grupa Sudden Lights, sveiki, paši! Sveiki! Nu, tikko koncerts ir izskanējis, pat taisnā jūs esat atskrējuši šeit. Pirmās sajūtas uzreiz prasīšu. Droši vien, ka ļoti labas. Negaidīt labi skanēja. Nu, neteikšu, ka negaidīt, bet nu, nebijām vēl tādās apstākļos spēlējuši. Bija ļoti patīkams sajūtas uz skatuves. Droši vien, ka pārējiem arī. Jā. Bija superīgi. Gribas vēl? Arī fani atnāca. Īstenībā ļoti patīkami, ka tik daudz cilvēku atnāca. Mēs tā kā negaidījām arī to. Jo kā nekā, jā, jūs bijāt pirmie, kas ir īstenībā diezgan, nu, liels un atbildīgs uzdevums festivālā, atklāt lielo skatu kā pirmajai grupai. Cik jūs ilgi pastāvat? Nu, tā teikt, dažādos sastāvos jau ilgi, bet šajā sastāvā no 14. gada, apmēram 3 gadus. Tad, nu, esat īstenībā ilgi mēģinājuši, spēlējuši, brieduši jā. Līdz pirmajām festivālam. Kāds jums pašiem vispār bija sajūtas, ka, nu, šis te uzaicinājums un apstiprinājums par labas dabas festivālu. Kā pirmo jūsu biogrāfijā, tā varētu teikt. Bija ļoti patīkami, īstenībā. Jo... Šis ir ļoti labs, tā kā atspēriet punktu sākt tieši ar labu dabu. Tāpēc, nu, mēs esam priecīgi ar labēku domu. Jā, mēs esam priecīgi atklāt šo skaisto festivālu. Tas mums liels gods. Būt pirmajiem ar uz lielās skatuves. Vai pirms tam esat kā apmeklētāji bijuši šajā festivālā? Patiesību sakot, nē. Tad ir pat pilnīgi pirmā reize, gan kā mūziķiem, gan kā apmeklētāji. Diezgan labi. Ko jūs varētu teikt no savas puses par festivālu Laba daba? Ko jūs varbūt pirms tam bijāt dzirdējuši un kā ir realitāte, kā ir tagad? Es īstenībā tā arī biju iedomājies, ka tev tā varētu izskatīties. Cilvēki ļoti draudzīgi, forši. Jā, salīdzinot ar citiem festivāliem tāda nedaudz tāda draudzīgāka atmosfēra. Tāda vairāk sajūta kā mājās. Jā. Tu jau pirms jums arī Elis, bet Balčers teica, ka šeit ir atgriešanās tāda tiešām pie mājas saknēm. Bet runājot, nu, kā jaunai grupai, kā pirmo reizi festivālā spēlējušai, kā bija ar uztraukumu, kā tikāt ar to galā, ja tāds vispār bija. Bija īsti uztraukums, jo soundcheckā viss skaņa ļoti labi. Un arī tāds labs vibes bija. Uztraukumi. Nu jā, ilgi esam mēģinājuši šo programmu, ilgi gatavojāmies visu nedēļu, mēnesi jau gatavojāmies, tāpēc... Nu, patiesībā, nu, mēs viņu ilgi vispār ilgi spēlēm. Tās visi dziesmas, salikuši mēs viņu tādu, kā šodien mēs spēlējām. Pirmā lielā festivāla skatuve jums nu ir iekarota, bet kāda ir jūsu nākotnes plāni? Uz kādām skatuvēm jūs vēl vēlētos spēlēt? Uz Glastonberry noteikti spiežas. Tas jau būtu tāds iespējams katru mūziķu sapnis, kādreiz nokļūt. Bet, nu, droši vien, ka jāsāk vispirms ar Latvijas lielajām skatuvēm, un tad varētu tēmēt kaut kur arī ārpusē. Jā. Un šobrīd, kur jūsu dairadi ir pieejami? Ja jums ir albums vai... Albums ir gaidāms ļoti drīz, septembrī. Tas būs debijas filmetās. Jā. Bet pagaidām ir izdoti 3 singli, būs vēl. Tie ir pieejami šobrīd Spotify'ā. Man liekas, ka visi ir arī SoundCloud'ā, Apple Music, iTunes, YouTube. Jā, visās traumēšanas vietnēs un arī YouTube'ā. Vienai dziesmai ir arī videoklips. Tā kā, nu, atliek tikai meklēt, bet man noteikti arī ir jautājums un arī priekš tiem cilvēkiem, kur ar angļu valodu ir uz jūs lielākā daļa dziesmu ir angļu valodā, bet ko īsti nozīmē jūsu paši nosaukums, Sudden Lights? Kā jūs paši izskaidrot saviem vārdiem? Jā, tas nosaukums mums nāca ļoti ilgi. Kā viņš vispār varbūt pat radās? Radās viņš tā, ka mēs gribējām tādu gaišu to nosaukumu, un tāpēc mums bija tā ideja par to, ka varētu izmantot gaismu. Lights, tātad, un gribējām, nu, ne tikai atstāt Lights, tas, man liekas, ka tāda grupa jau ir,
Un mēs domājām, ko tur varētu pielikt klāt. Un tad meklējām vairākus vārdus, kas mums patika, un tad pēkšņi vienā dienā pēkšņi uzradās šis vārds pēkšņi. Un tad mums ļoti patika šī doma, un tā arī mēs viņu saglabājām. Tā ir tāda pēkšņā gaisma, tad varētu teikt. Jā, pēkšņā gaisma, jā. Kas parasti arī festivālā, piemēram, nu, tur nākamā rītā telti iezogās, kamēr tu vēl grib gulēt, un pēkšņi tad ir pēkšņā gaisma. Tas jau tādā negatīvā nedaudz. Nē, nu, varbūt arī tādā patīkamā pārsteidzašā ziņām. Kāda ir jums plāna saistībā ar festivālu? Brauksiet prom uz reizi vai paliksiet šeit? Jā, paliksim noteikti uz Cēles Vilkas pērkonu, jā. Kas ir Latvijas mūzikas mīluža. Jums arī pašiem saistoši, jums? Jā, jā, protams. Un, tad iesiet uzsēties. Iesiet uzsēties. Iespējams, atgriezīšos vēl rītā. Puiši, bet mēs gan paliksim šeit. Jā, pārējiem puiši paliksim. Jameson telts jāuzliem augšā koka galotnē, tāpēc, jā. Nu, ir daudz, kas vēl ir jāizdara šajā festivālā. Nekas nav beidz. Jā, es jums, puiši, novēlu patīkam tiešām izbaudīt šo festivālu un arī novēlu turpināt augt, lai šis nav pirmais un pēdējais festivāls, kurā jūs spēlējat. Paldies, un arī, protams, cerību, ka atgriezīsieties labā dabā. Ja, pēc, ja jūs visi ir apmierinājis, kāpēc ne vēlreiz? Ne? Protams, jā. Jā. Liels paldies jums, lai veicas. Paldies. Paldies. Šie bija puiši no grupas Pēkšņā gaisma vai Sadamlaita. Jā, un mēs turpinām radio nabas tiešai. Pagriežam pasauli kopā. Vairāk Labadaba LV.